Pūkstens pus viens pa nakti. Redzēju ārā, tumšs ļoti ir. Sarūdiet, es sagribēju jūs rīt, mājās nekā nav, un karpeļas cērt tagad. Cipiši krāsnī. Super. Vienkārši domāju, sagribēju, negribas man pie pāns sēdēt. Cērt pusstundu, ieliku stundu, uz stundu, cipiši karpeļas. Tā mājās nekā nav. Atradu sēnes. 2012. Gads. Sēnes. Salīts. Un gurķīši 2012. Gads. Marināt. Man ir vēl skābēt gurķīši. Un tā fuj, tāda rītīgi saskābuši. Ketčups atradās. Majonēze. Tā, tas ir upiņu varības. Redzēt, tur nekā nav. Ko varētu vēl apēst? Pilnīgi nekā nav. Es ņemtu pudeles, ne to nevajag, tas man stāv jau gadu. Vīns man te stāv, āboļi. Āboļi vīns man stāv, es neliku āboļi vīnu un uzrūgu. Neaizstāv. Tiec izceš. Nav feikli stāv. Tā. Es domāju, ka būs garšīgi. Pierīšos un iešu gulēt. Izdzeršu vēl kafiju, lai varētu aizmigt. Un viņš pazīst, cik smuka tur karsta redzēt. Baigi labi. Būs baigi labi. Nē, jātais ar sēnes, jātais vaļu. Es gribēju sēnes. Jāprašu. Pagaršu ar sēnes. Tā, gaismi. Nu, kas tur ir? Gaismi. O! Pelējums klausies. Apstu mēs pelējam metam ārā. Tā virsē jau. Kaut kāda ir. Sapelējus. Tu mēs... Nē, viņi nav sapelējus. Viņi tāda arī ir zila. Viņi tāda ir. Tas grašīgi. Pasaka vienkārši. Tas manā mežā vēl salasīts ir. Es savā mežā salasīju šitās. Nē, es neesmu salasījis, vienkārši veči salasīju. Nu man sēns, man meža. Tikai meža tās nav. Jaunaudzis, būs jauns varavīgs augs. Jauna bērs tur aug, ļoti daudz. Apses, un jā, būs baigi labi. Šitas jātais vaļā. Kortēs ir mums ir tāds. Viss tāds baigi labi. Pagaršosim kā garšo. Vienkārši pasaka. Super. Nekā nav. Varat sākt ēst iekrājumus. Sūdzēs. Ja ir bats, ēdiet kūkas. Man patīk. Ja nav ko ēst, ēdiet kūkas.